Daugavpils sociālais dienas turpina uzlabot klientu apkalpošanas kvalitāti, tostarp vienkāršojot daudzas birokrātiskās procedūras, piemēram, pieteikumu iesniegšanu sociālās palīdzības saņemšanai. Nesen, apkopojot datus par pabalstu un materiālā atbalsta noformēšanu, sociālais dienas pārstrādāja iesniegumu veidlapas. Līdzšinējo 36 pieteikumu formu vietā tagad ir izveidotas 10 ērtas veidlapas, kas aptver visu iepriekšējo sociālo pieprasījumu klāstu un ir pieejamas iestādes oficiālajā vietnē. Kopumā Daugavpils domes sniedz 8 sociālo pabalstu veidus un vairāk nekā 20 materiālo atbalstu veidus dažādām iedzīvotāju kategorijām. Lai vienkāršotu dokumentu iesniegšanu sociālajā dienestā, tā darbinieki izanalizē visbiežākos pieprasījumus un apvienoja tos un konkrētas klientu grupas jaunās veidlapās. Piemēram, daudzbērnu ģimenes var noformēt visus pienākošos atvieglojumus un pabalstus, iesniedzot tikai vienu iesniegumu. Bet piesakoties maznodrošinātās vai trūcīgās mājsaimniecības statusa piešķiršanai, vienlaikus var noformēt arī mājokļa pabalstu saņemšanu. Sociālā dienesta vadība uzsver, ka šīs pārmaiņas ievērojami samazina birokrātisko slogu gan klientiem, gan sociālās palīdzības nodaļas darbiniekiem, kas ir īpaši aktuāli COVID-19 pandēmijas laikā. Sociālais dienests aicina sūtīt iesniegumus elektroniskā veidā uz pastu socd@socd.lv vai izmantojot te pakalpojumu iesniegums iestādē valsts pārvaldes pakalpojumu portālā latvija.lv. Visas 10 jaunās veidlapas var atrast noklikšķinot uz banera sociālā dienesta mājas lapā socd.lv. Šīs veidlapas ir interaktīvās, tās var lejupielādēt un aizpildīt datorā. Blakus atrodas arī prezentācija ceļvedis par to, kā iesniegt elektronisku pieteikumu portālā latvija.lv. Pēc pieteikuma apstrādes sociālā dienesta darbinieki paši sazināsies ar klientu un paskaidros, kas jādara tālāk. Bez tam sociālajā dienestā var vērsties jebkurā sarežģītā dzīves situācijā, uzrakstot iesniegumu brīvā formā. Konsultācijas par dokumentu iesniegšanu un citām tēmām var saņemt telefoniski. Atgādinām, ka apmeklētāju pieņemšana visos sociālajos dienesta klientu apkalpošanas centros notiek stingri pēc iepriekšējā pieraksta. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.